Par pavasara tuvošanos mums atgādina arvien garākas dienas putnu čivināšanai uz loga un, protams, pašu organisms, kas pēc ilgās ziemas arvien biežāk ar nogurumu un miegainību signalizē par vitamīnu, saules un kustību trūkumu. Ārsti norāda, ka tieši pavasaris ir laiks, kad cilvēka organisms visvairāk ir ievainojams un pakļauts vīrusiem un infekcijām. Uz pavasara pusī nāk gripas epidēmijas, šogad izskatījies tāda divu viļņu epidēmija gripas pie mums, jā. Un lielākoties tātad slimo veci cilvēki un mazi bērni. Arī tie jaunieši, kur lielāko daļu pavada savu pie televizora vai datora, jā, čatojot un citādi maskustīgi pavadot laiku, tie ir vairāk pakļauti šīs vīrusu iedarbībai. Nemazāk svarīga loma ir arī cilvēka uzturam. Neskatoties uz to, ka veikalu plaukti ir pārpildīti ar dažāda veida augļiem un dārzeņiem, vitamīnu un noderīgu uzturvielu daudzums tajos ir apšaubāms. Speciālisti iesaka izvēlēties augļus un dārzeņus, kas ir izaudzēti Latvijā. Profilaktiskajos nolūkos var lietot arī specializētos vitamīnu kompleksus, taču aizstāt dabīgus produktus ar tām pilnībā ārsti neiesaka. Ļoti labi ir tāds paņēmiens, ka tās ogas, augļi un dārziņi, kas pie mums ir auguši, viņas rudenī iekonservē šādā veidā, ka ieliek leduskapī, sasaldē un pēc tam ziemas laikā un uz pavasara pusi viņas tad lieto uzturā. Tad arī tās pašas tējas, kas pie mums auga, liepziedu, aveņu, citas tējas, jā, tātad pareizi sagatavojot, jā, tātad lietojam medu un medu tātad ar karotīti aizkožot, kā tautā saka, jā, bet nevis liekot šo medu karstajā tējā. Noskaņot savu organizmu uz pareizo ritmu noteikti palīdzēs jebkāda veida sporta aktivitātes. Piemēram, nūjošana, kas Latvijā kļūst arvien populārāka, ir piemērota jebkura vecuma cilvēkiem ar dažāda līmeņa fizisko sagatavotību. Tā Cimzas novada līdumniekos nūjotāju grupa ik mēnesi dodas nelielos pargājienos, kuru laikā ne tikai sporto, bet arī iepazīst sava novada kultūrvēsturiskos objektus. Mēs izvēlamies kaut kādus objektus attālākus un tad līdz tiem nūjojam un tad izstāstam viņiem informāciju un apskatamies dabā viņus. Šodien esam atnākuši pie Seimeņu akmens. Tas ir piektais lielākais akmens Latvijā. Un ir tā, ka arī daudzi šeit dzīvojot, kas pirmo, kas arī tikai otro reizi šeit atnākuši. Vienreiz mēnesī te mēs līdumniekos visi kopā, bet vēl mēs savās mājās individuāli svētdienās nūjojam, kad ir labs laiks ar draugiem, vēl izmetam vairākus līkumus. Kāpēc nūjošana? Nu, tāds populārs veids bija, parādījās. Nu, kā saka, mūsu vecumā gribas kustēties kaut kā. Un man liekas, ka ar nūjām ir vieglāk aiziet lielākus ceļa gabalus. Regulāras sporta aktivitātes, pat vienkāršas pastaigas svaigā gaisā, pareizs uzturs un pozitīvas emocijas ne tikai palīdzēs uzlabot pašsajūtu, bet arī priecāties par dabas mošanos no ziemas miega.